Mēs jums pastāstīsim stāstīju par kastanīti, kuru mēs tikko izdomājam, ja? Mēs dzīvojam maziņš kastanītis, kurš kāds cilvēks gāja un netīšām viņu nometa. Kastanīti ieldoja ūdenī un uzpeldēja augšā un sāka peldēt prom. Cilvēks pamanīja, ka tas kastans aizpeldēja. Viņš pieskrēja pie krasta, sagrāba kastani un viņš kastans visu laiku uzlīdēja. Un viņš atkal izlīdēja viņam no tā. Cilvēks neko nevar. Kastans atkal aizpeldēja. Tad kastans sāka peldēt. Uz nezināmu vietu viņš peldēja. Tad atnāca milzīgs zivs un uzsita viņu gaisā. Kastanīts atstās par zemi, viņam ļoti sāpēja. Viņš saprata, ka viņam ir salauzts galvas kauls, bet viņam tāda galvas kausa nebija. Un viņš sāka okeānā grimt. Un tad, kas ar viņu notika, tad viņš peldēja un aizpeldēja zemūdens zelmē. Un neviens viņu neatrada līdz kādā dienā. Neviens nevarēja viņu dabūt ārā. Un viņš pateica čau pasaulē un uzpeldēja augšā. Tad kastnīgs peldēja uz krastu. Kastnīgam ļoti patika krasts. Viņš aizpeldēja uz krastu. Un tad viņš uzkāpa pašā galā. Teica, beidzot esmu galā. Un pēkšņi viņš sāk rīpot atpakaļ ūdenī. Ietriecās milzīgā klintī. Tad viņš atkal aizripoja ūdenī. Tad atnāca milzīga vārda un uzspēra viņu ļoti, ļoti augstu gaisā. Viņš aizlidoja. Tad viņš pazuda. Un drīz atkal uzpeldēs gaisā. Jau redzams, ka viņš uzpeldēja. Jā. Un viņam aizlidoja līdzi vēl viens biedrs kastanis. Tā turpinājās, un cilvēks nometa vēl vienu kastani. Oi, au, pa galvu man trāpīja. Cilvēks ir pārāk slikto ieies. Tad viņš saka, ka viņam jāpiln ir kaut kas vārdā smagā artilērija. Diemžēl viņam nebija lielgabals, bet viņam bija ķieģeļi. Kur bija neļūdās? Aizsīmor, pīles. Kruti. Tad viņš nodomāja, ka ar šo vajadzētu izvēlēt kastanīti. Tagad es esmu, kur palika kastanīti. Un viņš sāka to kastanīti meklēt. Un tad čista nezināja, kur viņš ir. Viņš tur nosūta. Tad piedzima. Un kastanīti vairāk nekā nevar redzēt. Tāpēc piedzima jauns kastanīti. Un viņu atkal cilvēks netīšām nometa. Lidojošs kastanīts. Tas kastanīts nemācēja arī peldēt. Bet viņš iemācījās spurkšņāt. Un ar pušu spēku iegrima ūdenī. Viņam tik labi nesanāca, viņu izobus beigās viņu izsāka. Tā kastanīts teica, man patīk purkšķi, un viņš ripoja atpakaļ. Tas bija dīvains kastanīts, kurš bija kaut kāds tīzlens. Tāpēc viņš iemācījās lēkāt. Atradās arī kaut kāds dīvains kastanīts, divi kastanīti. Viens no kastanītiem arī gribēja pamēģināt lēkt kā tas šos kastanis. Viņš paņēma un viens aizlēca tur projām un viens vēl tika atrasts. Kāda laime! Kādi kastanīši paveicās? Var šito izmantot? Jā. Ui. Tad kastanīts atrada kastanīšu meiteni. Nav šos, es tos nenoslīcināt. Viņi abi aizgāja uz vienu vietu. Viņi aizgāja, saucot to par viņu māju. Tad viņi atrada gultu. Un tad
piedzima mazais bēbīšu kastanīts. Viņš bija ļoti mazīgs, viņš visu laiku lēkāja, nezinu kāpēc. Viņš bija pavisam mazīgs. Mamma teica, kastanīt aizdevu uz mazo bērnu dārziņu. Viņa bija aizlēkāja uz bērnu dārziņu. Tad viņus atrada milzīgs rasnis gliemežs. Tas ir mazāk atniņš skolotājs. Cik ir 1 + 1? 1000! Malacis. Cik ir 5 + 5? 2000! Malacis. Cik ir 1 + 7? 1 centīms! Kādā sakarā 1 centīms? 2300! Jā, pareizi. Tad pat grūtākais jautājums, cik ir 0 + 0? To kastanītis zināja. Un skolotājs teica, tad ej projām no šīs skolas. Kasnīt ceļš, man aizmeta gliemežu pa gaisu. Gliemežs tur sāk grīzt. Kasnīt pamanīja basēnu. Viņš nezinu, vai viņš māk peldēt. Jā, māk. Viņš saka peldēt. Tēti, es māku peldēt. Dēls, es ļoti lepojos ar to, ka tu māki peldēt. Vai tu māki peldēt? Es domāju, ka māku. Es nemāku peldēt. Skaties! Kas tas tad bija? Jāiet tu projām. Viņa ganājām pirmāmas. Tētis noslīk ezerā. Viņi labi. Nē. Labi, tētis nenoslīk, bet mamma tagad sāk slīkt ezerā. Nē, mamma arī slīk. Tagad tētis sāk slīkt ezerā. Tagad viņi abi dzīvoja. Tēti! Tēti! Tēti, tu dabū! Redzēju, vitēt. Nosmājies. Tēti! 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 Tēti, atkal iepaldēs. Netā. Ja tu vēlēs... The end is coming! Tēti! Es tev izglābu, tēti! Tagad tev nekas slikts nenotiks. Es tev uztaisīju mūri. Es māku dēls. Es māku dēls. Ko tu māki, tēti? Es māku... Kāpēc es to izdarīju? Kāpēc nevajag? Jēzies! She's dreaming! Es nāku, tēt! Es nāku! Es nāku, tēt! Es esmu varonis! Tā nāku glābt! Tā nāku glābt! Tēti! Tēti glābi, es spēldu! Tēti! Es nāku! Spēldu pa ūdeni! Esmu Spidermans! Spidermanam nepatīk ūdens. Ir viens pats okeāna vidū. Viens pats okeāna vidū. Viens pats. Un tad pēkšņi no debesīm nokrīt pavisam bebīšu kastanis. Es esmu bebītis. Es esmu bebītis. Es esmu Spider bebītis. Es māku peldēt. Jā, es māku. Ratatatā. Tā, ratatatā. Tā esmu mākīgi bebītis. Man ir savs disko. Jāstais mans disko tik. Tik. Un vot. Mans disko. Man disko. Man disko. Un es māku ripot ūdenī. Pa to laiku viņa brālis jau tuvojas. Brālis, tas ir mans brālis. Jājāk viņam glābt. Brāli, es peldu. Es peldu. Brālis, man arī bija 1000 zivju. Brālīti, brāli, par apēdīs līdz zivis. Brālīti, brālīti. Tā beidzas stāsts. 2 mazi bērni, kas iepeldēja ūdeni. Un visu tulkoju es varda. Kvāk, kvāk. Kvāk, kvāk, kvāk. Nocildāci. Kvāk, kvāk, kvāk. Lai klausties man mīļāko dziesmu. Kvāk, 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 kvīk, kvīk.